Cik daudz cilvēku šeit dzīvo? Cik daudz cilvēku šeit dzīvo? Cik daudz cilvēku šeit dzīvo? Kā sauc šo ielu? Kā sauc šo ielu? Kā sauc šo ielu? Kā sauc šo laukumu? Kā sauc šo laukumu? Kā sauc šo laukumu? Kur ir galvenā iela? Kur ir galvenā iela? Kur ir galvenā iela? Kur ved šī iela? Kur ved šī iela? Kur ved šī iela? Kas tā par ēku? Kas tā par ēku? Kas tā par ēku? Kur atrodas bankas ēka? Kur atrodas bankas ēka? Kur atrodas bankas ēka? Kas atrodas šajā ēkā? Kas atrodas šajā ēkā? Kas atrodas šajā ēkā? Kā nokļūt līdz stacijai? Kā nokļūt līdz stacijai? Kā nokļūt līdz stacijai? Kurš ir īsākais ceļš uz pastu? Kurš ir īsākais ceļš uz pastu? Kurš ir īsākais ceļš uz pastu? Vai tas ir tālu? Vai tas ir tālu? Vai tas ir tālu? Es dzīvoju Sešku ielā. Es dzīvoju Sešku ielā. Es dzīvoju Sešku ielā. Es mēģinu atrast šo adresi. Es mēģinu atrast šo adresi. Es mēģinu atrast šo adresi. Iesim kājām vai brauksim ar autobusu? Iesim kājām vai brauksim ar autobusu? Iesim kājām vai brauksim ar autobusu? Vai es varu tur aiziet ar kājām? Vai es varu tur aiziet ar kājām? Vai es varu tur aiziet ar kājām? Vai es varu tur nokļūt ar autobusu? Vai es varu tur nokļūt ar autobusu? Vai es varu tur nokļūt ar autobusu? Es izkāpšu nākamajā pieturā. Es izkāpšu nākamajā pieturā.
es izkāpšu nākamajā pieturā. Apstājieties šeit, es gribu izkāpt. Apstājieties šeit, es gribu izkāpt. Apstājieties šeit, es gribu izkāpt. Ar kuru autobusu es aizbraukšu līdz okupācijas muzejam? Ar kuru autobusu es aizbraukšu līdz okupācijas muzejam? Ar kuru autobusu es aizbraukšu līdz okupācijas muzejam? Kāds ir šīs ielas nosaukums? Kāds ir šīs ielas nosaukums? Kāds ir šīs ielas nosaukums? Cik ilgā laikā mēs nokļūsim līdz centram? Cik ilgā laikā mēs nokļūsim līdz centram? Cik ilgā laikā mēs nokļūsim līdz centram? Lai nokļūtu līdz centram, mums vajadzēs 10 minūtes. Lai nokļūtu līdz centram, mums vajadzēs 10 minūtes. Lai nokļūtu līdz centram, mums vajadzēs 10 minūtes. Vai uz centru kursē autobus? Vai uz centru kursē autobus? Vai uz centru kursē autobus? Vai tuvumā ir autobusa pietura? Vai tuvumā ir autobusa pietura? Vai tuvumā ir autobusa pietura?